Re, viss ēters ir te! Anna Valēna pievērsties medicīnai nolēma mācoties vidusskolā. Viņa vēlēsies palīdzēt sasirgušam tuviniekam. Man šķita, ka tas ir brīnišķīgi palīdzēt cilvēkiem, ka tas rada to sajūtu, ka tu dari kaut ko jēgpilnu. Studiju laikā Anna pievērsās bērnu hemato-onkoloģijai. Šī specialitāte viņai šķita vilinoša, jo tajā vienmēr ir izaicinājumi jaunārstēšanas procesi un medikamenti, kā arī starptautiskā sadarbība. Tas ir kaut kas ļoti īpašs, bet tas arī nāca... Tā vienkārši laikam bija jābūt. Es atnācu uz pediatriju, nemaz nedomādam par bērnu onkoloģiju pilnīgi noteikti. Ārstam ir jāmācās maz drusciņam visās profesijās, visās subspecialitātēs, un tas saucās rotācijas, un tajā pirmajā rotācijā man trāpījās būt tieši bērnu onkoloģijas nodaļā. Anna nenoliedz, ka bērnu onkoloģija ir salīdzinoši smaga specialitāte. No vienas puses, protams, tā ir smaga slimība, ļoti nopietna ārstēšana ar komplikācijām, ar plaknēm. Tāpat laikā ir arī ārstēšana, kas spēj ļoti smagus sākumā pacientus ar ļoti izplatītu audzēju. Bērnu vecumā tiešām metastātiskus audzējus var izārstēt. Un tā ir atšķirība bērnu onkoloģija un pieaugušo onkoloģijā. Bērnu onkoloģijai vidēji tas izārstēšanas procents ir pāri 70. Onkoloģijas nodaļā mazie pacienti kopā ar saviem vecākiem pavada vairākus mēnešus. Neizbēgam šādās situācijās ārsti pieķeras saviem pacientiem. Tas vienlaikus ir grūti, bet arī brīnišķīgi, jo tā ir varbūt viena no tādām lielākajām gandarījuma sajūtām, ka tu jūti uzticēšanos un ka tu jūti gan, ka bērni sāk tev atvērties un vairs nebaidās. Vecāki rada tādu miera sajūtu, ka ar viņiem izrunājās, viņi var uzdot savus jautājumus. Un tā pieķeršanās pilnīgi noteikti ir, un es nedomāju, ka no viņas vajag tikt vaļā. Anna pērn saņēma Latvijas ārstu biedrības balvu gada jaunais ārsts. Par to gandarīt ir viņas kolēģi. Anna ir atsaucīga. Man kā māsai ir ārkārtīgi svarīgi, lai gadījumos, ja man ir bažas par pacientu, mani ārsts sadzird, un Anna mani sadzird, un ne tikai man, bet arī cits kolēģis. Viņa ir prasīga pret sevi, viņa ir prasīga līdz ar to arī pret citiem pozitīvā veidā. Ar tādu interesētību, man šķiet, ka ne tikai tajā medicīnā, bet arī ārpus tās. Kā komandas loceklis izcils cilvēks ar milzīgu darba spēku un spējām, gan cilvēks, ar ko vienmēr ir vēlme parunāties un ir par ko runāt, un es domāju, ka viņi ir lielisks bērnu draugs. Viņas kolēģi ir pārliecināti, Anna ir īstais cilvēks īstajā vietā, tāpēc arī lietas ap viņu notiek tā, kā tām ir jānotiek. Ulds Birziņš, Ziguri Ceicāns, Latvijas televīzija.